Re, viss ēters ir te! Situācija ir smaga un sarežģīta. Tā stāvoklī ar ģimenes ārstiem Kuldīgas novadā raksturo visu uzrunātie cilvēki. Jau ziņots, ka no 14. novembra Nacionālais veselības dienests pārtraucas līgumu ar 4 ģimenes ārstiem, kuriem nav sadarbspējīga Covid vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāte. Viena no ģimenes ārstiem praktizēja Kuldīgā un Snēpeles pagastā. Un nu vairāk nekā 1500 pacientu ir cita ģimenes ārstiem. Ģimenes ārste Zanda Zauers prakses Nēpels pagastā atradās pagastmājā. Lai arī no 15. novembra tā ir slēgta, ārstes palīdze Brigita Jansone te atnākusi pabeigt nepaspētos darbus. Pacientu grāmatiņus, kuriem jau ir izdevies tikt pie cita ģimenes ārsta, salikt skaudzītē, bet lielākais vairums rindojas plauktos. Sakārtoju visiem grāmatiņus, vēl ir nepabeigt. Tie darbi, kas ir analīžu rezultāti un zāles izrakstītās, kas ir pēdējās dienās, ko nevarēja fiziski paspēt. Arī Brigita Jansone bija Zandas Zauers pacienti un ir cita ģimenes ārsta meklējumos. Pagaidām vēl nekā. Es jau gaidu, kad varbūt kaut kas sakārtosies. Daudz tagad ietur pauzīti, jo zāles ir sarakstīts uz 3 mēnešiem un cer, ka kāds ārsts tomēr pārņems. Snēpeles pagasta pārvaldes vadītāja Aiga Bulava neslēpj, ka arī ģimenes ārsts aiziešana no darba situācija pagastā izveidojusies smaga, bet tiek risināta. Domāts arī par atbalstu ar transportu. Ja mēs esam izrakājuši šīs anketiņas pārreģistrācijai. Tieši Snēpelē uz 5 iesakam pārreģistrēties jebkurā ārsta, kur viņš var, ja nu viņam galīgi tur ir atteikts un kas, tad mēs nu viņus tā kā mirzām pie tās daktera zīles. Šobrīd Kuldīgas novadā ir 18 ģimenes ārsti. Akūts ģimenes ārstu trūkums ir visā Latvijā. Piemēram, Kurzemē šogad darbu sākuši tikai 2 jauni ģimenes ārsti. Piesaistīt ir ārkārtīgi grūti. Es arī mēģinu zvanīt. Rezidenti ir arī jau visi paņemti Rīgā slimnīcās un citās piesaistīt ģimenes ārstu praksēs, kur jau trūkst ģimenes ārstu. Pat labam ir ļoti liela valstiska problēma ģimenes ārsts. Ir jau zināms, ka Kuldīgā ir sarežģīti atrast dzīvojamo platību, bet kā ģimenes ārsts ir ļoti vajadzīgs, domāju, tam būtu prioritāte un mēs noteikti varētu piedāvāt un atrast arī pietiekam labu dzīvojamo platību. Ar ģimenes ārsti Zandu Zaueri sižeta veidošanas laikā sazināties neizdevās, bet Nacionālajā veselības dienestā viņas izvēle nevakcinēties komentē īsi. Ārsti atzinus, ka ir citādi domājoši šajā jautājumā. Vai iespējams, ka Nacionālais veselības dienests varētu atjaunot līgumu? Ja būs nosacījums, ka viņi varēs strādāt nevakcinēt, tad tādā gadījumā, jā, līgumu viņi varēs slēgt, viņi savus pacientus varēs reģistrēt, bet jāreģistrē būs no nulles. Nu, nebūs tā, ka mēs atjaunosim viņai atpakaļ tos pašus pacientus, kas bija pierakstīti viņai šobrīd. No 15. novembra Nacionālais veselības dienests līgums ir pārtraucis ar 4 ģimenes ārstiem, kuriem nav sadarbspējīga COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta. Vēl arī ar Jeļenu Jakūpovu un Edīti Krūmiņu no Rīgas un Modrīti Silaunietis no Balviem. Ieva Benefelde, Lanspēršavicis, TV kursa.